Re, viss ēters ir te! Kamēr Krievija turpina agresijas karu, miera sarunas nav iespējams. Ukrainai jāpalīdz cik vien spēka līdz pilnīgai tās uzvarai par agresoru. Ar šādu apņemšanos arī turpmāk sniegt visu veidu palīdzību Ukrainai cīņā pret okupācijas karaspēku. Šodien Rīgā rezultējušās 10 apvienoto reaģēšanas spēku valstu vadītāju sarunas. Viņus attālināti uzrunāja arī Ukrainas prezidents Valdimirs Zelenskis. Par Rīgā lemto un runāto plašāk Ines Strazdiņa. Lielbritānijas premjerministrs Rišis Sunaks Rīgā kā valsts vadītājs bija pirmo reizi. Un šoreiz jau īpaši, lai kopā ar visām trim Baltijas valstīm – Zviedriju, Norvēģiju, Dāniju, Islandi, Somiju un Nīderlandi – lēmtu par palīdzību Ukrainai un kā vēl vairāk to stiprināt visiem kopā. Lielbritānija ir viena no aktīvākajām Ukrainas atbalstītājām un arī Rišis Sunakam, kurš nepilnus 3 mēnešus ir Lielbritānijas vadītājs un kurš jau ir pabijis Kijevā, šis ir viens no svarīgākajiem uzdevumiem. Ir 3 galvenās prioritātes, domājot par nākamo gadu. Pirmkārt, ir piegādāt vēl vairāk militāro palīdzību Ukrainai, un lai tas ir atbilstoši situācijai. Tas nozīmē vairāk gaisa aizsardzības sistēmas, artilēriju, bruņu mašīnu. Kas attiec uz Lielbritāniju, tad mēs esam apņēmušies nākamgad sniegt tikpat lielu vai lielāku palīdzību Ukrainai, kā šogad piešķirtās 2,3 miljārdu mārciņas. Un es mudinātu arī visus pārējos pie šī galda darīt, cik vien iespējams. Sunaks arī norādīja, ka jebkādas miera sarunas ar Krieviju ir absolūti izslēgtas, kamēr tā turpina karot, kā arī norādīja, ka ir jāturpina vērsties pret piegādes punktiem, no kuriem Krievija saņem atbalstu, piemēram, Irānu, kas Krievijai piegādā dronus. Līderi sanāksmē attālināti uzrunāja arī Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, pie katra vēršoties personīgi un norādot, ka šoreiz būs vairāk praktisks un nevis politisks, jo Ukrainai valstu konkrētā palīdzība ir ļoti būtiska. Ir laiks ļoti konkrētām sarunām. Šonakt Ukrainai atkal uzbruka ar Irānas droniem, 34 Shahed droniem. Un es saku ļoti konkrēti, tie ir Shahedi. Jauna partija, ko Krievija ir saņēmusi no Irānas. Krievijas raķetes un Irānas droni pastāvīgi veic triecienus pa mūsu enerģētikas sistēmu. Un jūs jau šo procesu labi zināt. 16. decembrī Krievijas uzbrukumi ap 22,4 miljoniem cilvēku atstāja bez elektrības un vairāk nekā 10 miljonu cilvēku palika absolūti bez siltumapgādes un ūdens. Jūs redzat, kāds ir šī terora apmērs, un to var apturēt. Zelenskis lūdza turpināt ieroču piegādu Ukrainai un jo īpaši pretgaisa aizsardzības sistēmas. Bet līderu sanāksme, kas ilga vairākas stundas, noslēdzās ar kopīgu paziņojumu, ka atbalsts Ukrainai būs pilnīgs gan militārs, gan humāns, gan politisks, tik cik ilgi tas vien būs nepieciešams. Šī ir valstu grupa, kura ir vienotās domās, kas svarīga ir rīcība, un mēs izteicām ļoti stingru apņemšanos turpināt atbalstu Ukrainai. Protams, prezidents Zelenskis, kad vērsās pie mums, ļoti skaidri nosauca visas vajadzības, gan par ieročiem un citām lietām, un saņēma no mums ļoti skaidru atbildi, ka mēs turpināsim darīt to, ko darām. Vēstījums ir ļoti skaidrs. Valstīm ir pilnīga politiska griba palīdzēt, bet mums ir jābūt ļoti koordinētiem, lai nekas nedublētos, un lai Ukraina tiešām saņemtu to, kas tā ir nepieciešams gan militārā, gan humānā, gan ekonomiskā jomā. Un tas ir absolūti iespējams, ja mēs gan politiski, gan tehniski strādājam cieši kopā. Britu premjerministrs Sunaks pēc vizītes Rīgā devās uz Igauniju, lai tiktos ar NATO un Lielbritānijas karavīriem un parakstītu partnerību tehnoloģiju jomā ar mūsu kaimiņu valsti. Ines Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija. Un valstu un valdību vadītāju sarunām šodien visdienas garumā Nacionālās bibliotēkas tāpās līdzsakoja arī mūsu kolēģi Ines Strazdiņa, kur mums pat labi pievienojusies studijā. Sveika, Inā, apvienoto reaģēšanas spēku sadarbības formāts, tā ir tāda jauna sadarbības forma. Vai mēs varam teikt, ka tā sevi ir attaisnojusi? Jā, sveiki, kolēģi. Noteikti tā var teikt, jo būtībā par šādas formas izveidošanu valstis vienojās jau pirms vairākiem gadiem.
Un tā ir tāda kopīgi domājoša valstu savienība. Lielbritānija vienmēr ir bijis draugs Baltijai, Ziemeļvalstīm, un tādēļ šīs valstis arī, kurām tiešām ir līdzīgs sapratne par to, kā citam citur jāaizsargā, kā ir kopīgi jāapvieno spēki, tad apvienojušās. Un šī sadarbība jau ilgst kādu laiku, bet kopš Krievija sāka karu Ukrainā, šo valstu vadītāji vismaz trīs reizes ir satikušies klātienē vai neklātienē, ir bijušas šīs sanāksmes, un pirmā jau uzreiz pēc kara sākuma, tā kā šī koordinēšana bija notikusi ļoti ātri, efektīvi, lai varētu sniegt iespējamo palīdzību Ukrainai. Un mēs varētu paskatīties, kā šo formātu raksturoja mūsu premjerministrs Krišjāns Kariņš. Mūsu apvienotā reaģēšanas tā grupa, viņa ir ļoti nozīmīga, kā viens no NATO, varētu teikt, nu, līdz darbiniekiem. Proti, mēs šeit mūsu reģionā varam šajā kontekstā visātrāk reaģēt, komplementā ar NATO. Tas nekādā gadījumā nav pretstatā, tas ir tikai kopā ar. Mēs ļoti gaidām, protams, kad Zviedrija un Somija uzņems NATO aliansēji, Jā, tā mūsu premjerministrs Krišjāns Kariņš, un šeit ir ļoti būtiski piebilst, ka izveidoju, vispār iniciatoru šai valstu kopienā ir Lielbritānija, tāpēc arī Sunaks pie mums, būtībā vadot šo ideju tālāk. Un tātad ir pievienojušās, būtībā tās viss ir NATO valstis, bet Zviedrija un tātad Somija, kuras vēl nav NATO, ir arī šajā kopienā, un kā jau minēja Krišjāns Kariņš, tad ir ļoti lielas cerības un gaidz, ka valstis uzņēmas. Tātad arī Islande, kas nav Eiropas Savienības dalībvalsts, bet arī ir kopā ar visām tā kā tāds reģionāls spēka kodos, es gribētu teikt, ir šis instruments, šī apvienība, šī valstu kopiena. Jā, un no šo desmit valstu un valdību vadītājiem šodien bija nepārti, protams, arī atbalsts Ukrainai atkārtot uzsvērts, to starp arī solot visa veida dažādu palīdzību, bet viņi ir skaidrs, ka militārie resursi nav neierobežot. Līdz ar to vai šodien Rīgā bija arī kāds konkrētāks sarunas par kādu veidu palīdzībām varētu būt runa un kādā veidā. Jā, patiešām par to arī es citu Ukraiņu žurnālisti bija Rīgā un šodien ļoti daudz jautāja, vai jūs neizsīkstat, jo mums šo vajadzību ir milzīgi daudz un, piemēram, šāds ļoti konkrēts jautājums bija Norvēģijai, kas arī jau ļoti daudz palīdz, bet tas, ko es arī pati sadzirdēju no politiķiem ir, ka, protams, nav vienkārši šo militāro atbalstu, bet cenšas valstis uzrunāt arī militāro industriju, lai ražo, iepirkt, lai ir pašiem, lai ir Ukrainai. Tas ir sarežģīts jautājums, bet tas, ko mēs nolasījām arī žurnālisti šeit Rīgā, kad ir šī kopīgā apņemšanās palīdzēt Ukrainai visiem spēkiem, lai ko tas maksātu, un ļoti būtiski tas, ko arī uzsvēra manā sižetā iepriekš Norvēģijas premjerministrs, ka jābūt koordinētāji šai sadarbībai, tā ka mēs nesvaidamies, neražojam to, kas varbūt jau ir dubultā, bet vienkārši saprotam, ka Ukraiņiem vajag un tieši ļoti mērtiecīgi sniedzam to atbalstu, tātad pretgaisa aizsardzības sistēmas, tanki, bruņmašīnas vienalga, tas, ko vajag, lai tas ir precīzi mērķēs, lai Ukrainai būtu maksimāla palīdzība. Līdz pilnīgai uzvarai. Ina, paldies tev. Ina Strāstiņa ziņoja par šodien Rīgā notikušo apvienotās reaģēšanas spēku valstu valdību vadītāju sarunā.